Šī stāsta nosaukums varētu būt PPP pēdējā piektdienā piecos, jo tieši tik bieži un regulāri sajietus rīko neretas novada nevalstiskās organizācijas. Dažreiz katrs savā pagastā, bet dažreiz kopīgus. Un šo tikšanos īpašā pazīme ir tā, ka uz šādām tikšanās reizēm kopā pulcējas tikai tās biedrības, kuru sastāvā pārsvarā ir sievietes. Marta pēdējā piektdiena bija pirmā šogad, kad neretas novada dāmu klubiņu biedres no biedrībām Upmalis, Mantinieki, Pumpuriņi un Ērberģietes, kā arī jaunietes no projekta Proti un Dari pulcējās vienu vietu Mazzāles bērnudārza zālē Ērberģē. Nāk pavasaris, marts ir sieviešu mēnesis, un mēs nolēmām nevalstiskā organizācija Ērberģietis, ka mēs varētu sapulcēties nevien pašas kopā, bet ka mēs varētu kaut ko arī lielāku noorganizēt. Šie pasākumi ar mērķi, lai sievietes iznāktu no mājām, jo nevienam nav noslēpums, ka latviešu sievietes ir skaistas sievietes, un uz šādām tikšanās reizēm nākot viņas īpaši paceņšās un sapucējās, kaut vai tā nav nekāda lielā pilsēta vai augsts teātris, bet katra tomēr padomā par to, lai labi izskatītos. Es personīgi pati sagaidu jaunas iepazīšanās, jo es ļoti daudz cilvēks no citiem dāmu klubiņiem neesmu redzējusi un nezinu nemaz. Ja? Gan zinu, ka viņi blakus pagastā dzīvo, bet es viņus neesmu tā iepazinusi. Un, es tā, un arī, protams, es sagaidu kaut ko jaunu arī no lektoras kundzes kaut ko uzzinātu. Lektore šajā tikšanās reizē bija pozitīvas domāšanas centra pavasara studija vadītāja, vairāku izglītojošas satura grāmatu autore Inese Prisjolkova. Saruna ar viņu norisinājās brīvā atraisītā gaisotnē, pārunājot to, kas sievietēm traucē būt laimīgām, un to, kas būtu maināms savā attieksmē vai darbībā, lai pārvarētu dažādus šķēršļus, kas traucē justies labi. Es vienmēr braucu ar domām nest laimi prieku un kādu iedvesmu cilvēkiem. Un tā arī šoreiz es esmu atbraukusi, lai izstāstītu, kā mēs vienā dienā varam nolemt, ka no šodienas es dzīvošu laimīgu dzīvi. Un turēties pie savu solījumu, vienkārši dzīvot laimīgu dzīvi. Bet tādā pasākumā kā šodien, tad mēs arī iegūstam daudz ko. To, ko mēs mājās sēdētams nevarētu iegūt, mēs daudz ko iemācamies. Un šoreiz tieši ir par to pozitīvo domāšanu, par tām sajūtām, kādas vajadzētu sevī vairot. Kad saruna ar Inesi Prisjolkovu bija noslēgusies, dāmu klubiņu biedrenes varēja iepazīties ar trim grāmatām, divas no kurām izdotas agrāk un stāsta par neretas novadu, bet trešās, no Sēlijas pūra, atvēršanas svētki notika tikai divas dienas pirms šī pasākuma. Vairāk nekā 300 lapušu apjomīgais izdevums tapis triju gadu laikā, un tā veidošanā iesaistījušies septiņi Sēlijas novadi – Nereta, Sala, Viesīte, Aknīste, Jēkabpils, Ilūkste un Jaunjelgava. Grāmatas autora kolektīvs aprakstīja Sēlijas dabu, tautas tradīcijas, piemiņas vietas, arhitektūru, zinātni un izglītību, literatūru, mākslu, mūziku un Sēlijas novada nozīmīgākās personības. Neretas novada aprakstus veidoja biedrības Upmalis Mantinieki valdes priekšsēdētāja Lidija Ozoliņa un Jāņa Jaunsudrabiņa muzeja Rieksiņa vadītāja Ilze Līduma.